var noderēt vizieri. Un nāk acīs višķiņ šo tad jau. Augs? Kas? Pastāj zvanī. Labs! Kā koš? Yes! Nu, nāc vērā. Durošas tādas sajūtas. Bija vēc. Katru reizi bišķiņ jāsaņemās, bet pēc tam ir tā vēc. Bet tāda gan vēc paliek jāiet iekšā pie kamīna. Tā, pie kamīna fināls. Vincels arī skatījās. Bišķiņ jāiedzar. Veselība citrona dzēriens. Silti iesaku visiem peldēties.